Sēžot vēl vienu perspektīvu, par tām pašām lietām, jūs divas perspektīvas esat jau redzējuši, es sēžot vēl. Tā kā deputāts ir projām labvārds, es absolūti vienīgi rakstu klāt, cik slovas, lai mazināt varētu. Viņas visas ir patiesi, un pa lielam, es lielā mērā daudz, kur esmu iekūlies, galvenokārt šitām pēdējā dēļ. Nu, tad, kad tu sāc kaut kur izcināt, tad manāk vienā, ir kaut kāds vienas atkuru, līdz otrs, līdz trešots atkuru. Nu, jā. Tad sanāk, kā arī man izglītība, ka tu ir kā esi vēsturnieks, ja? Jā, un tā. Jā. Kam pieņem pašo? Tas ir mans jautājums. Autori. Jā, kas ir tālāk? Nu, neko mums ir. Jā, pašādības tās visas mājas un skolas un ceļi un soliņi. Mēs vienu soli trūkums, nu, tas ir mūsu pašā. Mums jums visiem klāt sēdušajiem pašiem. Tik ko interesē, jā? Jā, tas ir. Visi tā nedomā. No iedzīvotājiem visi nedomā. Tas tas, ko Ivi teica, mums jau neicis. Iedzīvotāji nedomā, ka tas ir viņa jēs. Pašādības darbiem nevienmēr domā, ka tas ir jūsējais vai mūsējais. Un arī ciema politiķi un arī valsts politiķi nevienmēr domā, ka tas ir mūsējais vai jūsējais. Nu, nevēl tiek teicams, ka pārbaudi slavu naudu un varu. Ir cilvēki, kas neiztur. Ir cilvēki, kas neiztur uzreiz, ir cilvēki, kas neiztur, piemēram, kas ir diviem sasākiem sēkas iestādā. Tur nav, to iepriekš nevar pateikt. Manā pašvaldībā ir 10 jauni deputāti, šobrīd neparasta situācija. Viens, divi no viņiem neizturēs pārbaudi vārdu. Es nezinu, kur, bet vienkārši tas ir skaidrs, ka tas tā nav. Jā, mēs esam dažādi. Jā. Trīs lēmumi pašvaldības Andris Ļoznieks atteicis Rīgu. Vienkārši atsevišķi stāsts. Nu jā, un tad pārējā Latvija pa lielam sadalās starp to, ka nu, kur ir zinošāk, kur mazāk zinošāk, kā kurā sfērā starp to vienu situāciju un starp viņu. Nu, kā ir kurā vietā to reāli, ka jūs paši ir viens labāk zināsiet. Esot reāliem, mēs visi zinām, kā vajadzētu būt, vai vismaz ir sajūta, bet nu, tāpat kā mums katram savā kantorī un mājās nav īsti nu, tā, kā gribētos. Tu jau arī. Mums katrām pašvaldībām, savā pašvaldībām arī cilvēks un vēl. Man matara lūdza incertēs skatījumu. Es mēģināju. Tā kā visu, ko es teikšu, pie ieraksti ir pilnīgi izdomāts un par izdomātām pašvaldībām situācijām cilvēkiem. Vārdiem tā tālāk, ka tur tik atvies klausimies būt arī pilnīgi reklāt. Lēmēm varam izdarīt. Es varbūt iedošu vēl vienu griezumu, kā sadalīt pašvaldības. Ir pašvaldības, kuras skaidri izteikt varas centrus. Nu, ir skaidrs, pie kā ir jāiet kārtot lietas. Ir pašvaldības, kur tā nav. Jautājums ir, kā ir jūsu pašvaldība. Ja ir skaidrs, pie kā ir jāiet, nu, kā šeit. Ja nav skaidrs, kur jāiet, tad sākās tas, kur Andris ir sastāvēt. Kas ir būtiski? Jums ir vajadzīgs gan atbalsts izpildurā, gan lēmējumā. Lēmējumā var netaisīs lēmumus un netaisīs rīcību politikas. Lielāko ties, kad būs cilvēki, kas atskries no savu ārstu darbu vai skolotāju darbu vai no, kas no kuras deputāts ir, pieņemt lēmumu tajā vienā. Bet ir svarīgi, lai mēs saprastu, kas jūs esat, par ko jūs jautājums ir pārīdži. Vienlaicīgi tie cilvēki, kas gatavo šo dokumentu, esat arī jūs, vai tie cilvēki izpildēt. Un ir vajadzīgs kontakts abos, lai uzdot jautājumus priekšu. Vienlaicīgi, un laikam manās prezentācijas šis ir būtiskākais, nekļūstiet par kādu cilvēku. Tas, nu, uz kaut kādu mirku tas var strādāt superīgi, ja, bet pēc tam ir bezcerīgi. Man šī izvēle nav bijusi dota. Nu, es iegāju pašvaldībā caur pašvaldības politiku.
esot bijis gan pozīcijā, gan opozīcijā, gan ļoti dinamiskajā manā pašvaldībā, ir tādās priekšā, ko es runāju, kļūst labāk, bet lēnām. Lietas, kur nejauši sākumā un vēlāk tīšām es neesmu kabinājis klāt kaut kādu saistību par sevi, varbūt, ka caur citiem cilvēkiem iepludināt iekšā priekšākums, ir notikušas arī tad, kad es esmu sevējis samanā dzīvē opozīcijā. Mums nav aiztītas, jo tas nav labi. Tas, nu, tas, ar to taču nav jākarot, tas, nav, tas ir, nu, tas to mēs vienkārši darām. Jūs kļūstat par kāda, vai ja jūs runājat, tiksim, ar tikai vienu pārstāvu lēmēju, varam ar pārējiem runājat, tad pārējiem tā vieta ir sveša. Tā ir tā cilvēka vieta. Man tas ir, ja viņš ir pareizais cilvēks, tad visi paši, bet kaut kādā mirklī cilvēku jūs nepareizē. Reizēm tas notiek strauji. Kā veidot? Foršs slaids bija, es būtu tiks vienkārši otrā. Ir karojošais scenārijs un ir sadarbības scenārijs, sadzīt par sadarbības scenāriju. Pa lielu gan viens krašķi īsti negrib nevienam nevajag lieku aprakstīšanos un tā tālāk. Ja tas savādāk nevar, nu, jūs droši vien tagad par to savu lietu, ja savādāk nevar, tad ir jāiet karu, bet ar to nevajag sākt. Par nepazīstamo, par bailēm, es ticamāk, jūs būsiet svešie. Kāda bija tāda filma? Svešieši viens, sveši divi, un tur apmācē. Kamēr jūs esat svešie, no jums baidīsies. Tas sociālā uzņēmuma nosaukums arī ir tāds, nu, biedējošs. Kaut kādas asociācijas varbūt rada arī uzņēmumus, uzņēmējas, tā jūs kaut ko pērk pelnīciet. Tā jau mēs kaut ko no jums varam nopācīt. Tāds arī minēja, nu, jā, es 25 jūs nostrādāju, uzzināju, kas ir sociālās uzņēmējas. Sociēt cārā. Ja, runājot par problēmas risinājumu, un tas varbūt redzīt mazāk arī pretstības. Par partneriem, kas arī, zinu, ir ļoti būtiski, jums var likties, ka jūs nākats problēmas risinājumu, ļoti iespējams, jūs nākats problēmas risinājumu, ja otrā pusē šim partneriem liekas, ka šis problēmas nav, pagastiet, es pateicu, problēmas nav, tas sarunai nav pamāk. Jums nav kaut piedāvāt. Ja ir problēma, ja pie partnera, pie pašvaldības iestādes, ja parādās apziņa, ka problēma vispār ir, un jūs atnākat ar risinājumu, tad jūs tiešām jūs atnākat ar baltu zirgu, ja, izglābjot situāciju, jūs atnākat kā problēmas risinājums, un neviena vēl jāstrīdās, jūs sagaidīs atbalstāt. Parasti tas tā nav, jo problēma ir ar to, ka tas uz mums neatiecās, tas nav mūsu pienākums, tas nav rakstīts mūsu funkcijās, mēs nekad to neesam darījuši. Tas ir pamati jautājums, kas ticamāk, ar ko jūs saskaties ar savu vidi. Par ieguvumiem, es dziļāk neiešu. Ir labi. Par patiesajām slēptajām interesēm, es varbūt tik par klīniskiem gadījumiem nerunāšu, ka šodien Twitterī, tiksim, klīni par vienu Latvijas pašvaldībām, kur tas tieši tā arī bija par bērnu namu kontekstu, tiešām tekstā samērā pateikts, ka mēs taču esam renovējuši māju, tur cilvēkiem ir darba vietas, tāpēc bērniem ir jāturpina būt, jo, nu, kā tad mēs, nu, cilvēki zaudēs darbu, māja stāvēs tukši, nu, tā taču nav pareizi. Nu, tas ir samērā tieši verbalizēts, bet parasti kaut kas uz to pusi var būt atpušā. Ja šeit, kas ir tās, vai tiešām problēma pastāv, vai ir pašvaldībā apziņa, ka tā problēma pastāv, vienlaicīgi varbūt ir tā, ka kāds ir sācis jau mēģināšot problēmu risināt, labāk, sliktāk,
Bet kāds jau kaut ko dara, un tad automātiski šim cilvēkam var būt bailes, ko viņš darīs, tad, kad viņam šim būs šitā padarīt. Iespējams, ka tas ir jūs jaunie darbinieks, ir jūs jaunies partners, un iespējams, ka viņam varēs esat šādā. Ja, bet nu, mēs visi esam cilvēki, ļoti daudz pašvaldības sektora cilvēki, ļoti ilgi nav mainījuši darbus, un tās bailes ir, viņas vienkārši ir. Tas, ar ko es priekš sevi salīdzinu, kad jūs tumsā mēģināt uzkāpt pa kāpnēm, jūs necenšaties uzliekt kāpnē stāvā. Atkarībā no tumsas viezības jūs taustaties. Datorspēlēs ir no karšu izpētes režīmas, ja jūs staigājat, jūs vienkārši skatāties, jūs atklājat sev to kārtu. Tā ir taustīšanas. Nevajag iet ar grandiozām idejām, kā jūs atrisināt visas problēmas un jūs vienīgi, un šis ir vienīgais pareizais risinājums. Visticamāk, ja tā ir jauna lieta, jaunā vietā, ar pirmo piegļiem nesanāks, tas, ko jūs esat izdomājuši, visticamāk nebūs tas veids, kā tas strādās. Tas ir pie kuras idejas, pie kuras biznesa idejas, pie kuras startupā, ar pirmo reizi iedomātā schēma nestrādā. Tur sarakstītie biznesa plāni, visbiežāk tas modelis ir iecerētais procesā ar jāmai. Nevajag sākt grandiozā mērogā ar maziem pakāpieniem un tādā veidā radīt tā. Vēl ir viena viltība. Es stāstīšu uz konkrētu piemēru. Mums bija jārada jauns instruments, mums kā pierīgas pašvaldībā liels jaunības ar pirkūtums, un nav nec finansiāli iespējams kredītspējas ziņā, nec arī tas pirkūtības nav arī racionāli, nu, tiksim, būvēt daudzus bērnu dārus un visam šo problēmu tikai standartē. Līdz ar to mēs kaut kādā vietā sākām maksāt bērnu dārus kompensācijas uz privātiem dārziņiem, To arī nepietiekami, tur nebija pietiekams kapacitātes, tik ir vēl caukļu dienas un tā. Tie visi bija jauni instrumenti, viņi bija iekšēji jāpārdod, tāpēc es tik ļoti labi saprātu Andra prezentāciju un saku, ka viņi bija ļoti labi, jo tad viņi iziet cauri. Tā mazā viltība, ko es jūtos, ka es varētu pielikt, ja ir pirmu klāt, ja tas ir jauns risinājums, ir maza viltība neprasīt budžetā uzreiz visu un patieso izmaksu. Mirklī, kad ir radīta sistēma, mirklī, kad ir noņemts tāds bairis, ka mēs nedrīkstam lietot teleņēmums noteikti jātais iepirkums, mirklī, kad ir uztaisīta noteikuma, mirklī, kad ir galvenā līguma sataisīta, saslēgta, ka tas jau strādā, daudz jau kādu cipari. Tāni mirklī, ka jūs esat pierējusi parādījuši, ka tas strādā, ko jūs varat, tad tur aiziet un prasīt, ko, bet nu, reāli, mums un godīgi patiesās izmaksas ir savādākas, vai mums ir jāsmīdzina apjoms, vai jāsākstītas nekāds nekā pakalpojums, vai mēs varam mazāk klientiem palīdzēt, bet to mēs varam risināt, to izmaksu pielāpot atbilstošu reāli. Nu, izlīdības gadījumā, nauka gadījumā ir ar to salīdzināt, jo pašvaldībām ir savu bērnu dārs, kur ir vidējās izmaksas uz vienu bērnu, un tad tas iedziens arī tiek slēpēts. Bet man ir ļoti palīdzējis, ka sākotnē tiek sataisīta sistēma un noņemt visas tavu pavieres, un tad gan tas paliek tikai politikas līmeņā lēmums, cik nelāk. Tad vairs nav... Pilnīgi piekrīt un izstādēm. Tu biji slēptais, ko tu nebija. Es priekš sieks esmu sameklējis metaforu ar ceļu taisīšanu. Labā ziņa ir tā, ka ja jums izdosies mainīt vai izveidot ceļu vietu, tad ir mirklī pilnīgi vienalga, cik ātri par šo ceļu pārvietosies lokomotīvu, kas būs mašīnijas, cik būs vagoni, process notiks. Mainīsies politiskās vāras, kāds vagoni viņš tiks piekļūtās plāts, kāds tiks lokomotīvās nos, mainīsies mašīnas, bet tas ceļš būs pārvietas. Uztaisīt jaunas lietas ir grūti, pārlikt vecās uz jaunām sliedēm arī grūti.
bet mirklī, kad tas notiek, es zinu, ka es visticamāk, ka šī sasākuma varēju šī cenums, ka izdarīs pēdējo lietu, ko es jūtos neizdarīs, kā visticamāk, ka es varēšu droši iet projām, tas lietas ir jaunā vietā, un būs vienalga, kas ir mašīnas. Jā, un šeit es palikšu pie pēdējā, tie mehānismi un tas, ko pašvaldības drīkst, tas, ko ir teicis, ir daudz plašāk nekā parasti gan pašvaldības darbinieki, gan iedzīvotāji, gan arī pašvaldības lēmēji var kā viņi apzinās. Tas ir pieredums. Tas vienkārši, mēs esam visu laiku tā darījuši, ja kas jaunas saskarās ar sākotnē, nē. Dabūjiet to vēlmi sadarboties, tad ir jautājums, kā mazināt važas un kā atrast praktiskos risinājumus, un jūs mācāt, tas man ir viss.